Ir augsts ziemasvakars. Cilvēki siltās zeķais rosās savās virtuvēs, un tikai slavenais dziedātājs Inters Busulis viens tumsā klejo pa Imantas daudzstāvu namu pagalmiem. Ko viņš tur meklē? Izrādās 17 gadus veco Ievu. Meitene ir kaislīga dziedātāja fane, un tobrīd nemaz nenojauš, ka jau pēc mirkļa savu elku satiks pašas dzīvoklī. Viņš ir mīrs, dāsns, jauks, pozitīvs. Ieva ikdienu rūpīgi seko Intara daļradei. Mobilajā telefonā viņa glabā gan mūziķa bildes, gan video. Viņa lepojas, un skaitļi ir tiešām rekorda cienīgi. Telefonā 1000 bildes, 160 video, 15 intervijas ir video. Koncerta ieraksts Dailes teātrī 3. decembrī. Viņas mīļākā dziesma ir brīvdiena, un viena no savām brīvdienām meitene raksturo kā laimīgāko. Rīgas svētku laikā Ieva satika Intaru pēc koncerta. Mūziķis meitene pamanīja īpašā krekliņa dēļ, kuru, protams, rotāja viņa foto. Un tad viņš ieraudzīja manu kreku, šo te teica, o, forši. Un tad es piegāju klāt, uzprasīju, vai drīkst nofučēties kopā. Un tad mēs nofotografējāmies. 365 dienas gadā viņa klausās Intara dziesmas un šķiet par atraktīvo mūziķi zina visu. Es zinu, kur viņš ir visur piedalījies, es zinu viņa biogrāfiju, zinu, kur viņš ir uzvarējis, cīņas klubā uzvarēja, sev muzikālajā bankā, jaunajā Vilnī uzvarēja. Kā Ieva reaģētu, ja Intars pieklauvētu pie viņas dzīvokļa durvīm? Es teiktu, ka sapnis piepildījās, ka es par to sapņoju un ka nu, viņam pateiktu paldies un būtu mēmam, es būtu šokā, būtu arī priecīga. 1, 2, 3 un sapņi piepildās. Čau, kā tu ir? Nāks ārā. Čau, Vīko. Čau. Man sapnis piepildījā. Mulsums, prieks un smaidi. Abiem ir daudz, kas pārunājams. 160 video. 1000 bildes. Un pašiem ir kaut kādas divas varbūt bildes un viens video, iespējams. Tas ir diska? No, jā, no DVD koncerta. Bara tādāk. Jau baigi labi, es esmu ieintriģēts. Inters Ievas mīļākajā koncerta DVD ieraksta īpašu novēlējumu, bet Ieva dziedātāja rokās nodot sen uzrakstītu vēstuli. Taču pārsteigumi ar to nebeidzas. Ievas makā jau gadu guļ Intara slaveno kartupeļu pankūku recepte, kuru pati vēl nebija saņēmusies pagatavot. Mūziķis grib palepoties. Viņš māk ne tikai dziedāt. Vai tev būtu kartupeļi? Tev ir kartupeļi mājās? Jā, daudz. Olas ir? Jā. Uztepam kartupeļus, negribi kartupeļu pankūkas? Negribi? Ja tu uztaisīsi, es uztaisīšu. Pēc brīža abi jau aizrautīgi rosās virtuvē. Hops! Noist viss redz, bez nekādām čaumaliņām viss profesionāli atstrādāts. Tā, hops, tā paņemot, tā hops, pa viņu tur, lai viņš tāds vienmērīgs. Hops. Kas var būt labāks par Intara Busuļa kartupeļu pankūkām? Es baigā sajūsmā. Par ko? Ja tev vēl garšot, tad es būtu vēl sajūsmināts. Garšo. Es esmu kā pirksta forši redzi. Viņiem tādiem ir jābūt gēdot, viņiem tādiem jābūt paņem. Normāli pankūku rokā un ēdi. Tagad Ieva zina pavisam droši. Iespējams ir viss, ja to patiešām vēlas. Jo kurš gan var apgalvot pretējo? Un kādu dienu iespējams arī jūsu elks, jūsu virtuvēceps, jums pankūkas un pļāpās par dzīvi. Baibas prānce Ilva Everte, Renārs Muskars, Tautas balss.